Pirmo reizi uz vienas skatuves šovakar satiksies latviešu modernā džeza grupa Lupa ar vienu no šī brīža spilgtākajām britu džeza dziedātājām Džordžiju Sesīlu, kas šobrīd atrodas britu jaunā crossover mākslinieka viļņa virsotnē. Mūsu pamats ir džezs, fusion un starpžānru mūzika ar soul mūziku un funku. Šis ir stāsts par sadarbību. Redzēsim, ko varam kopā paveikt. Mūziķiem, kas nekad nav tikušies pirmoreiz muzicējot, veidojas patiesa maģija. Programma sastāvēs no manas un grupas rakstītās oriģināla mūzikas, būs arī mūsu kopā rakstīti darbi un džeza standarti. Mums vieno mūzika, mums vieno džeza mūzika, mums vieno improvizācija. Nu, par cik mēs esam grupa Lupa ir instrumentāls ansambls, tad es domāju, ka būtu forši tomēr būtu kādi dziedātāji un varbūt pat ne no šejienes. Tā kā būs interesanti, būs krāšņa forša, manuprāt, klausītājiem tīkama programma, jo viņas balss man tiešām man kaut kā uzreiz iekrita tāda spēcīga, bet samtaina tāpat laikā un kaut kādā ziņā arī tāda klasisks tāds džeza tembrs, bet tāds ļoti piesātināts, piepildīts. Dziedātais Debijas albums Only the Lover Sings 2021. Gadā nonāca Lielbritānijas džeza un blūza topa augšgalā. Togad izpelnoties arī Jazz Awards labāka albuma titulu. Pērn Džordžija Sesīla saņēma gada vokālista balvu. Esmu augusi Skotijā, klausoties Billie Holiday, Franku Sinatru, Duke Ellingtonu, Nancy Wilsonu. Man vecāki mīlēja džezu. Man ir bijušas daudzas iespējas uzstāties un iepazīstināt auditoriju ar savu mūziku. Es vēlos vēl vairāk iedziļināties Eiropas džeza ainā, tāpēc tagad esmu šeit. Savukārt grupā Lupa apvienojušies četri Latvijas džeza un laikmatīgās mūzikas mākslinieki – Dāvis Jurka, Valters Sprūč, Andris Buiķis un Ritvars Garoz. Grupa dibināta 2016. Gadā. Debijas albums, sekvences un konsekvences izpelnījās kritiķu atzinību arī ārpus Latvijas robežām. Savukārt jaunākā skaņu plata Koki nominēta Zelta mikrofonam 2023. Iespējams, šī vakara koncerts Dzintara koncertzālē pāraugs jaunā ierakstā. Skaidrs, nu, lielākā daļa mūzikas vispār ir par mīlu ciešanām, attiecībām un dzīves visām reālajām, teiksim tā. Nu, un šis nebūs izņēmums nekādā veidā. Un mīlas tematika, gan jāsaka, Džordžai ir tuvāk, ja? tā kā vairosim labo. Nu, redzēs, kur tas ceš aizvedīs. Koncertmēģinājumā klāt bija Aneta Lesīte un Edgars Bita no Latvijas televīzijas.